Fotogrāfa Ulda Balgas izstāde Talsu novada muzejā apskatām jau divas nedēļas, bet sveikt pašu jubilāru bija iespēja šajā nedēļas nogalē. Un daudziem, saņemot ielūgumu, pirmā doma bijusi, ka gadu skaitlī noteikti ir kļūda. Šķiet neticami, ka Uldim Balgam jau 70. Neesmu pieņēmis vēl to formu, kad nu, neko nevar, nevar pakustēties, nevar aiziet, nevar fotografēt, neko nevar izdarīt. Nu, joprojām visu varu izdarīt, paldies Dievam. Skatu meklētājs ir izstāde, kurā redzams visvairāk Ulda Balgas fotogrāfiju un tās apskatāmas vairākās muzeja telpās. Autors izvēlējies laika nogriezni pēdējos 10 gadus, un ja iepriekšējās izstādēs bija analogās fotogrāfijas, tad šoreiz viņš strādājis ar digitālo failu krājumu. Sēdēju pie datoru, caurskatīju savus failus. Tik ilgi, kamēr radās man tā ideja, kad es varētu no katra tāda sižeta atrasīt 3 kadrus. Kas atšķirās vai nu ar fotografēšanas virzienu, vai ar fokusa punktu, vai ar objekta kustību, kas noticis tur ir par to laiku. Saliekot blakus vairākus līdzīgus uzņēmumus, rodas it kā kinematogrāfisks efekts. Netipiski Balgas izstādēm šajā apskatām arī portreti. Savukārt pandēmijas laikā skatu meklētājs sācis fotografēt televīziju, tobrīd gan nezināmai vajadzībai. Tagad man likās varētu, teiksim, tā kā bišķiņ atgādināt jā, skatītājiem arī un uztaisīt tādu instalāciju. Te ļoti svarīgi ir skatīties, palasīt arī tos tekstus, kas ir ekrānā bijuši redzami, jā. Un tur nu, ļoti tās atmiņas rosina. Daudz ziedu tika ne tikai jubilāram, bet arī mūzai. Līga Balga atzīst, ja vīram ir ideja, Uldis noteikti to īstenos un šķēršļu viņam nebūs. Ja viņš izdomās pastaigas un tad no abi divi, tad brauksim kaut kur skatīsimies ar bildēt un tā. Mums varbūt laika apstākļi, varbūt tas nav piemērota, bet tad viņš vienmēr saka, nu, ka no ko čīkstiet un no ko gulēt, ka cilvēks tik augšā, un tad jau mēs dodamies, protams, abi divi. Un katrā ziņā es jūtu, ka viņām vajag, lai mēs esam kopā. Citreiz, man liekas, varbūt es kaut ko pat ieraugu, es viņam saku paskaties, un viņš nekad nesaka, ne tur nekā nav. Izstādes skatu meklētājs Talsu novada muzejā būs apskatāma līdz 12. aprīlim. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, TV9 pakalni.